Niente. Ciao. Grazie, Brit. Ka nedzird man. Tad gan man. Jā, un tu tam pievienojies, ka man to apcē. Es zinu šito jūsu izgājienu. Jā, tevi apcē. Kaut kāds dauns es ņemēju no maniem video, visam tā taisa kā savu kontentu. Nē, tas nav viņa kontents. Taču dzird, beidzot melot. Man nav mūzika ieslēgta. Tagad jūs būsiet normāli, tad ir gan skaņa bez modēt. Tas, ka tev nav skaņa, tā ir tava problēma, ne manai. Kāds mans draugs? Viņš nav mans draugs. Nekad nav bijis. Apsveicu, ka tas ir lielākais apisais.
My sme tam mani isté boli. Go to guide. You use your dream. No, granted. Pedro, in France. Say, call. Nem, pohogy. Kézgál. Und der WSB ist auch fake. Kézgál. Kézgál. Welcome back, Storm. Nu, uz metru priekš tā arī ir, nebūtu pol... Metru priekš tā arī, lai tu redzētu to, ko tu vēlēsi redzēt. Kur ir problēma? Ko domā, ir low vakars būs? Nē, nebūs. Nekāds low vakars nebūs pie mani. What the heck is contents? Your gaming contents? Jūs esi paši raudat par to, kad ir kaut vai content, gaming content. Nekad. Bez uzvērt šito stubo jautājumu. Kādā veidā pārdēja stūk stāv? Ej, pats paskaties, kas jauns IKEA. Viņiem ir sites IKEA LV. Bez tevot down.
kāda akmens stūra, man nav nekad bijis akmens stūra. Sāksim ar to. Tā kā tev? Es saprotu, tev mamīti nopiek akmens stūri, jo nespēja atļauties normālu stūri. Un tāpēc tu visas savas problēmas liec uz mani. Es nesāku to 200 plus eiro. Nu, tad met. Bez merot to, kad... ka tu vēlies mes, bet tu to nedari. Nu, tad nomet. Ja tu nespēji mes, bet tu tagad raudi par to, ka tevi nobano, tu pats vainīgs esi tajā. Man tas neinteresē, man pilnīgi pokuj. Labāk man būtu nomets 800 eiro, tev būtu 8 vakari ar logu. Kāpēc tu vari kazino mest naudu iekšā, man tu tikai nevari nomest? Paski, kāpēc? Es aptaisu dzenci, ka tu smirdi.
Nezinu, vismaz 50 eiro. Kādā veidā es ubagoju, ja es atbildu uz jautājumu čo? Jā, tādu pašu tekstu tu arī vēl ieraksīt fanfaceiem, udoniem, kontentiem arī tu pašu vēl ieraksīt. Jā, tavu noraidīju. Man neesi nekāds droks. Man tev liekas iet jau gaming content, tu tikai neredzi vai kad? Es jau teicu. Bet jautāt šito tubo jautājumu. Es mēs 100 tūkstoši eiro. Jā, jā, jūs pajautājāt tādu jautājumu, tad jūs arī varat nomest. Labu, tu tā kā neiemācīsies. Kāpēc tu pa manīm esi tik negatīvās domās? Jūs vienmēr visu laiku pa manīm esat negatīvās domās, a ne pozitīvās domās.
tagad par to fanfeisu visāki jautot. Jūku būs apdīt tev pie fanfeisa, tāpēc, ka jūs ļaujat. Daudz jobu net. Tagad gācijas ir vienu to pašu. Vēl... Ubago gan viņu. Es arī ne vispār... Es arī tā kā neubagoju. Es atbildu uz jautājumiem. Tas, ka tu izgriezi to, tikai kad es atbildu, tas neskaitās kā ubagošana, čau. Nu, jūs jau ubagojat. Jūs tev esi tūba grapsēt. Tu par sevi runā to, runā par mani.
Es pateicu, kad Valsteks, tad, kad tu man visu apmaksās. Tādiem faniem man nav fan. Fake faniem? Tu gribēji teikt. Tu aiznes? A tu savu dzīvi aiznes? Spēlē ar botiem. Es esi jāprec modiem vispār. Kāpēc viņi jauj? Tipi ir, bet neredzu modu darbība. Kāpēc? Pats, ka kādā veidā maksāju, ja no dono. Tagad raudāts par to, ka tu jūri donā samet? Tiešām?
Es šmaniem skatītājiem, bet neviena spēle nav interesanta. Es vienīgi esmu visu tev gaudu, tā, kāpēc tu no kontents kā Udonu un tam līdzīgi? Tāpēc, ka jūs nemetat šitā kontenta. Lūk, ir atbilde. Tāpēc, ka jums ir svingums mest. Un tad jūs raudat par to, ka kāpēc ir Udons kā Udonu. Bez modē tu esi viens no tiem stūbiņiem, kas saka Oi! Kāpēc tu vecīgi spēles nespēlēji stūri? Kad es spēlēju stūri, kaut kā es neredzu, ka tu meti čau. Kad metīsi, tad arī man varēja kaut ko dirsu. Kamēr tu nemeti, tikmēr Nu jā, tu manā vārdā to dari. Es to neesmu darījis.
es jau rādīju. Tas, nu jā, tev... Tev dzīvi, nu, kontents. Ej, nospraks savā rola. Nu jā, tu neesi daudz nats. Viņš mani dzīvē pat nav redzējis. Kā dead? Jūs jau esat dead, Anais. Jūs jau nemākat mest ar kontentam, ko jūs vērtais redzēt. Kādiem 4-gadīgiem bērniem čoli? Nu, tu esi tas sūts. Saprotu, kad jūs esat sūcenējis. Nu, kad medīs naudu, tad arī būs labāks piemērs tāds, kāds tu vēlēt. Reiz esmu. Viss jau ir tikai no tevis atkarīgs šķel. Oi, es apstāstu, kur tu esi smirdīgs sūts. Nezinu, 20 eiro. Es atbildēju. Kāpēc citreiz domāju piecīt? Nē. Jūs jau esat pretīgi. Kāpēc jūs nekad neskatāties uz sevi? Viņam to, kad jūs esat pretīgi. Es zinu, jums ir sarežģīti paskatīties uz sevi.
Do čau. Tutta. Vad tar du en normal spel? Kas tavā gadījumā ir normāla spēle? Tavs sūdu rols? Tu savam sūdu rolam nu pat nespēj nomest. Ai, es atceru, ka tas ir dobjums. Man paskīt, kāds ir normāls spēl. Tā kāpēc ir jāapsaukājās? Tā, apsaukai, ne? Kā vēl piebērts skektoli ar DM šotiem?
Akāpēc tu raksti stulbumu? Pēc tam brīnies, ka tev bano. Kam tev? Čari, es tev... Tu pats raksi kūņu, pēc tam par kaut ko raud. Nenotiek. Kad tu man racīsi kuju, nodensīsi man, un tu vēl raudi par to, kad es tevi tikai necīnu? Tiešām čali? Kāda atšķirība, kad... Kad tā FIFA, tā kā tev neinteresē. Viss jūs nosauktās spēles jums, jums neinteresē. Jūs tikai nākat te tikai, lai nodirtu mani no visu. Jā, tev ir nodirgs. Nu, nomen 20 eiro būs. Ja pasīt, šitie mašīni ir kaut kā grīt. Kaut kas ir. Kāds izpiedērs? Ja tu šapkaksā raksīts, es to darīšu tikai par maksu. Vot reku ir pieaugušai auditorijai. Jā, tā jau daru to. Paskaidrot, kas man būtu jādara.
Jāspēlē tas jūsu sūts. Nu, apakšā ir donation links lauzt no 100 eiro. Kur ir problēma? Problēma ir jūsos. Kādām spēju mašīnītēm čur. A kāpēc tu tā nevarēji uzdirst, kad kontents rika savu to Lego modelīt? Čur. Kāpēc tu viņam tā nevarēji dirst visu, tur kā tu dirst map par to virtu? Ā, pareizi, tu baidies uzdirst visu. O. Nē, tā arī ir bēbļu lieta, čali. Kāpēc tu viņam neko nepieksies par to? Bet man pieksies. Ja es to pašu darītu, tu man pie manīm piekasītos par to. Es zinu to jau. Kad tu pie citiem nepiekasies, bet pie manīm piekasies. Par jebko. Jā, tu nespēji izdiet. Man tas sūts nav jāspēlē. Kāpēc man iet kaut kādu tutorial spēlē, ko es nespēlēšu? Ot visa. Ot paski. Nē, es pazūdu, bet pasaki, kāpēc man ir jāiet kaut kāds tutorials, kaut kādai spēlēlēji, ko es spēlēšu. Nekad. Вот это я курил. Там тоже я висит толки, я это поеду, что гау. Окей, подойдет, подойдет. Капец, мы то малку вайфит, только.
around. Yes, that's what I took it to swim. To save the assault. Tu simpo po viņai, es nesimpoju viņu. Kāpēc man vajag simpot kaut kādā 18 gadīgai? Tas, ka tu domā, ka simpoju viņai, nē, tā nav. Tu čau simpo viņai. Pats saņemies. Kāda manā... Man jāsās kaut kāds supernovu. Jau vēl nav mūzika. Nekādu. Nē, nav. Nu, jūs balsojat pagasījuši, bet es savas... domas likt uz mani tā. Tas, ka tu balso pagasījuši, ka tā ir tava vainā, ne manē, ja? Tu lakas čau. Man nav vajadzīgi viņi.
Obied. Es saprotu, tu teici katrai muļķībai, ko viņi raksta. Jā, pareizi. Jūs sakam, ir, jūs rados, tur ir kaut kāds stūbuma gens pavisam kopīgi. Visvārāk rāk, tas ir bijis gan uz tevi, gan uz Dāniju. Ko pa paustu? Ar to, ka tu esi idiots pat dzīvi? Man nav vajadzīgi viņu pat. Es vajadzīju šeit spēlē. Tu prasi, es ko neesmu prasījis. Tu esi pedo. Es ko neesmu prasījis. Tas, ka jūs rakstat mana vārda, tad tas nenozīmē, ka tas esmu es. Pat parādi to, ka es esmu kaut ko rakstījis. Pat parādi savu manu profilu, ka es esmu kaut ko rakstījis. Davai. Pat parādi to, ka es esmu rakstījis. Tas, ka tu inspektā uztaisi bildītas, tas nenozīmē, ka es esmu kaut ko rakstījis. Čau.
tu. Turn around when it is saved. Mhm. Idiotas. E saprotu te u zente ili iskogu i se smazat pred ludzu. Bez ditac kakre hujnje. Bez desit fake account uz manu vādu. Un izdomāt kaut kādu kuļu. Reikam, tev jānobanot. Un tev jāspot, kad man tu nav nekā tā konts. Raudāt par to, kas ir bijis pūt gadu atpakaļ? Tiešām čeli? Jūs to... Tikai, ka nevarat patat. Kāpēc jūs uz citiem spējat beigt domāt par to, bet kā kaut kas ir saistīts mani, jūs pa to visu laiku raudat. Kāda atšķirība, cik ar drangsīns ir tūlu kā tā netpēc mēs.
Nē, tas nekad nenotiks. Turn around when it is safe to do so. Nu, man pilnīgi fokus. Kad samaksās, tad arī es iešu to debīlo spēku spēlēt. Tā kā tu metīs naudu, tad arī būtu jautrība. Coming to you live from the heart of the festival. It's
when it is safe to do so. Jā, kāds cits kontents ir tas. Jā, kaut kas nepatīk. Bijāt. Un tu māki braukt? Atnāc un parādi, kā jābraukt. A nē, ne, nodirts aiz ekrānu. Man vajag kāds uzdevums. Kaut kad jā. Ko tikai kvīja gambling content? Tu speciāli uztaisīji fake account, čau? Tev ir tik nobanots vēlreiz? Pat paski. Jā.
Travis, okay. Tev smiet, tev viss dzīves smiet pēc vārta. Tev smiet dzīvi pēc spēlējuma apsēt. Tas, ka tu raksi kaut kādiem profiliem zem man vārdu, tas nenozīmē, ka tas esmu kaut ko rakstījis, es to idiotu pat neskatu. Ja tu esi tā kā nemirstīgs, lūdzu, paņem ieroci, iešos tev galvā, es gribēšu pasīties, cik tu esi tā kā nemirstīgs. Tu varu papasīt savam draugam, lai viņš tevi uzrumē un paskarai man nosūt video. Bet reklamēta. Vēlēs taisīt reklāmas, maksā 5 eiros. Cilvēks pats vēlējās pateikt, ka viņš ir nemirsīgs. Es viņam iedevu padomu, čeli. Es viņam padomu iedevu, lai viņš parāda to, ka viņš ir nemirstīgs. Kādā veidā reklamē ar ko? Ar slimiem cilvēkiem? Ko reklamē ar slimiem cilvēkiem? Kādā veidā izpratu? Bet.
Kāpēc man iedzēk sliktu bildi no datorspēles šau? Ati izskaidro, kāpēc man iedzēk to darīt. Ah, pareizi, tu paši nevari atbildēt savam rakstītājam. Kas tu esi strimnieks, apsaist tevi tu. Tu tik teici, ka tu esi tā kā nemirstīgs. Čalik. Es vēlos redzēt to, kā tu esi tā kā nemirstīgs. Jā, tev lego. Man nekāds nelego. Pats uzraksi tādu tekstu, un pēc tam pats brīnēs, ka tev kaut ko tādu pasaka. Jā, pats vainīgs esi. Un tu māki? Kontents iet jau visu laiku. A tu tašā neko netpēj nomest. Prakš tā kontenta, ko tu vēlēsi redzēt. Nu, tad arī es jau atbanošu, kad būs dono.
Man nav nekāda mājaslapa. A jūs jau nemākat maksāt kontentu. Jūs nācēt kontentu, bet jūs jau par to nemākat maksāt. Sāksim ar to. A man nav jārada kontents, ko jūs vēlaties redzēt. A, jūs visāk čīkstat par gaming kontentu. Vot reku, ir gaming kontents. Sāksim ar to. Es jau esmu atbildējis to jautājumu. Desmit gadu šo. Kad desmit gadu? Par ko tiesāties? Par to, ka tu esi loks? Pat pasaka, par ko? Tu pats uzrakstīji to, ka tu esi trakā nemirstīgs. Es tev piedāvāju to pierādīt ar šāvienu galvā. Kāda draudi?
Tu pat uzrakstīji to, ka tu esi nemirstīgs. Es tev uzrakstīju pielādu to ar šāvienu galvu. Kādi draudi? Jā, tu to atbalsti, es te. Nu, tev patīk cietumā sēdēt. Ko tu taisīji visai fake account? Būtu nomicis jau desnieku pie savu īsā accounta atbandot. Nu, tagad tu metīsi naudu, tad arī sāksies jautājumu. Es atbildēju savu jautājumu. Jā, jūs jau kā nemetat pa kontentu. Tāpēc, jūs jau paši čīkstat pa gaming kontentu. Ko tu reku ir gaming kontentu? Ir gan, beidz taisīt fake accounts, es tev banošu. Ar to, kad tu met naudu, ar to tik novērtēt. Jā, ar to. Par to, kā streamers dara to, ko viņš vērās, ne to, ko skatītāji vērās.
to ne. Safe to do so. Nu jā, tev īsti bipelējumā apsēķi. Es to esi diedelēšanas skins apsēst. It is safe to do so. Safe to do so.
bez súdy. You have arrived at your destination. Sounds good one. Skip on to your UV. Yeah, to look at that for sax tower down. Turn around. That's the only safe to do so. Kāds internetu personāžu tavā galva? Kā es varu viņu pamestu, ja es pat neesmu ticies ar viņu? Lūdzu izskaidros šitā. That's a mutant upset. Смотрю, я буду. А ты скажи, у которого тут драйв спадает. Падает, кот, котарок. Ты так это раудас, парто? Ты падает драйвис? Pārdot, ko tālāk? Kādam trīs ritiņu? Izvērt četri. Sāksim ar to. Kāda roza? Kāda spēja mašīnīt? Nu, tu esi top banotākais piecais tajā veikalā.
Katalog Silver Gaming. Ja, to jest network, co jest go. Tu odbost. I se taj jage mislim. Sapo tu, tu esi daunts pa dzīvi un tās palgas vienmēr. Kego nūps. Our mission is simple. Take them out. B. Thank you.
got them fun and enough fun. God, fun. Я смотрю интегру локу свима. God, fun. Es jums uzstot dod vairākas iespējas būt to normāliem, bet jūs to nemāk nekad izmantot. Short. Oh, sorry. Flashbang. Yeah, they are used to this FPS. Tas, ka YouTube va tikai 65 dabū, tā nav mana vaina. Nu, nomatīs 10 eiro, jā. One more. Terrorists win.
Ja, vēl joprojām 20-60. Un ko tālāk? Устали ты, голова устрана, та твоя. Она уже за курца. He's an A-plant, A-plant. Yeah. Un, ne, neskaitās. Arī tu pasaki, ka tu esi izsērējis vairāk 100 eiro jau vienreiz veikalā, tu taču tā neteiks. Nepateiks tā, ka es esmu jau iztērējis vairāku 100 eiro jūsu veikalā, bet dodēt man bez maksas visu. Tāds šorīd arī nenotiek. Pats, ka tu veikala mani tāpat saki. Kā tev dod visu bez maksas. Man taču, ka ne. Bi. Tu teres bi, gubi. Mm.
Where is bomb? Were you okay? Oh fuck, dude. Und bei Gejutes reicht nicht zu was. I shall start build this. Hey, make it. Add build. Man, out. Yeah. Tika. Yo, add build. That's your time. Tika. Nah. But space truth no be. No shavesi. One by city. Let's go, go. Shut down Z. On site. Let's go, go. Shut down Z. Yeah, yeah, un citiem tu pēkšņi varu nodzīvot, man ne. Yeah? Bet tu skaties tikai man. Pasarā. Meet the two guys. Tā kā jūs izsūkoties pret manim, tā izsūkoties pret jums. Jūs radījāt saitu. Jūs radījāt saitu, kur jūs mani mēģināt iepiknīt, bet... Es neko, ko neno tā, es neesmu ieguvis, tikai kaut kādus dus idiotus, es tikai kā ņilgājās to manī. Sais tiks dzēst sārā. Būtu pret jums labāk uzvadību. Kādā veidā atbalstat, es neredzu to atbalstu. Es neredzu miljonus eiro baks manā kontā. Nulle. Kā var kaut ko dabūt no tik bombīgiem faniem? Pat atbild.
Druga odczor. Tak jak to sponsor jest. To taki bus. Co to było, Davis? No, ale ty od tego, to jest ten ty już. Puste jest już. Kuj, pobrem. Problem je tak, da tu spej prasit, be tu ne spej duot. Rebut. Hey, Dean. Я шли. Best man, that's why they give him. Пока на место как на мак на место не така не мак са без това с контент. What the fuck?
Hey, my right, target him to it. Flashback. Tehát gyerek, mert most egy szokás Jim Stream, ugye egy szag topasú volt, aki ő szeretett például un topas content delit. Tehát gyerek, ez menő a Jim Stream. Best said that the man of God. Come on, let's go. Smoke. I'm throwing smoke. Throwing a flashback. Flashback. Cut the throwing flashback. That actually cuts one of those. That's the way when the cock on the doors. Szúrik dzív. Long! You don't have time. Jó, tikai szód már ki kilakszik tepec. Tehát a neszac. Kada vedet újszak menetbe.
Koga naruć? Pick. Go, my brothers. Thank you, Tommy. Go, shot. Yeah.
Wiesz co? O ja, ta no mrnuli, kur. Dawaj, no litwo. We're wasting time. Let's go. Smoke. Incendiary out. Co tu chcę ja to? Mission is simple. Take them out. What the hell? Nie, to odnowu skrót, tylko CCL nie zadrotuj i tylko tuczor. Sak smartu. Es neteži, neteži 27 šajā stūdā.
Типа стоим я у тебе. Drunk stream, so it's gonna interest. Body. SNL, admin, it's gonna be spedded, so much as drunk stream. Ко нок, бой, чел. Я туда будет диганку. Та й та проблема, яка туди буде діранку, а нема проблем. Mm-hmm.